Pēc 4 gadu pārtraukuma Ventspilī vienkopis atkal pulcējās arhitekti no visas Latvijas, lai izvērtētu paveikto un būtu kopā profesijas svētku noskaņā. Darbus skatēja labākie realizētie arhitektūras objekti Ventspilī, izvirzījusi pašvaldības arhitektūras un pilsētbūvniecības nodaļa, pamatojoties uz datiem par šajos gados eksploatācijā nodotajiem objektiem. Ja man veikalā dod nogaršot sieru, tad viņi grib, lai es to sieru nopērku, ja? Es uzlūdzu to arhitektu vai uzaicinu, es gribu, lai viņš šeit projektē. Nu, kāda starpība? Nu, tas ir vistīrākais merchandisings. Tā ambīcija arī ir viena no tām lietām, kas arī patiesībā uztur, ja to, nu, to interesi, ja, vai. Nu, es nebūtu negribu teikt, ka mēs esam paši labākie. Nu, galīgi nē, mēs esam labi, ja. Bet mēs gribam, mēs cenšamies radīt to ilūziju, ja, ka nu, nāciet pie mums, brauciet pie mums, ja redzat, kas mums ir, ja mēs jums parādīsim. Ar arhitektūru un pilsētbūvniecību saistītie viesi ierodoties Ventspilī arī apmeklēja virkni jaunāko objektu, kas uzbūvēti pēdējos gados. Un tā kā par labāko būvfirmu laika periodā 2020-2021 gads tika atzīta LNK Industrijas grupa, kas realizēja zinātnes centra vīzijumu, tad viesi devās turp un arī uz rodeļu trasi. Jo par labāko būvfirmu laika periodā 2022-2023 gads tika atzīta Pilsbūve, kas realizēja šīs sarežģītās trases izbūvi. Arhitektu, būvnieku, plānotāju un dizaineru iecienīto pasākumu Covid-pandēmijas dēļ nācies atlikt uz 4 gadiem. Bet nu, labākie realizētie darbi arhitektūrā, vides dizainā un būvniecībā Ventspilī izvērtēti, nosakot uzvarētājus 6 nominācijās. Un tā arhitektu pasākumā par Grand Prix 2020-2021. Gadā atzīts Zinātnes centrs vīzijumu, par Grand Prix 2022-2023. Gadā atzīts Grīnberga nams Villa Langberg. Visas, protams, kur tajā gadā vai periodā, kad tas notiek, visus nekādi nevar salikt vienā maisā ar arhitektūras skati un ar balto dūnu, kas tomēr ir, nu, tas ir profesionāls pasākums, bet tomēr viņš ir ar izklaides pieskaņu un tas nav tas pats, kas, nu, skati ar žūri un tā tālāk. Šeit ir iespēja to ieguldīt to darbu, kas nāk no sirds vai kaut kas ļoti veiksmīgi ir. Padarīts ir iespēja izcelt to. Savukārt speciālo balvu aizklātā balsojumā pasniedz paši pasākuma Baltā dūna dalībnieki, vienbalsīgi izsakot atzinību Villas Landberg īpašniekiem, kas no 90. Gadu bandītu uzspridzināt sēks pilsētas centrā blakus koncertzālē Latvija, izveidojuši arhitektoniski un kultūrvēsturiski augstvērtīgu būvi. Es jūtu ļoti lielu gandarījumu. Un ne tikai par sevi, bet es saņemu ļoti daudz pozitīvā atsauksmi un tādu sirds siltumu no Ventspilniekiem. Man pat ir tāds gadījums, kad nu, pat vakar tas notika, kad viena Ventspilniece atnāca mums pie ieejas durvīm sastādīja sniegpulksteņus. Un tas rada tādu, ka tas bija to vērts. Rauls Vēliņš ir Ventspilnieks, kas ilgstoši vēlējies investēt kādā nekustamā īpašumā savā dzimtajā pilsētā, līdz izdevies no Latvijas evaņģeliska luteriskās draudzes nopirkt arhibīskapa Teodora Grīnberga namu. Tieši par arhibīskapa namu Ventspilnieku vairākās pauzēs sauca līdšanējo graustu pilsētas centrā, jo Teodors Grīnbergs ne tikai dibinājis Ventspils valsts gimnāziju, bet arī atstājis paliekošu pēdas pilsētas garīgā un kultūras dzīvē. Man liekas, ka Ventspilniekiem viņi ļoti īpaša tieši saistībā Teodora Grīnberga un man nāk Ventspilnieki un stāsta, ka viņu mamma šeit ir kristīta šinī mājā un stāsta par Teodoru Grīnbergu, nes Teodora Grīnberga fotogrāfijas un stāsta, kā skolnieki ir viņu nesaši uz krēslu, kad viņš 34. Gadā kļuva par Latvijas pirmo arhibīskapu, ka viņu nesa no skolas uz māju. Uz Grīnberga māju ar krēslu skolnieki pateicībā. Tā kā viņš, bet māju ir cēluši dāņi, un Mihails Langbergs, tāpat kā Grīnbergs, Ventspilietiem ar tiem bergiem ir paveicies laikam, un ir abi ir divkārtēji trīszvaigžņu ordeņu kavalieri, gan Grīnbergs, gan Langbergs. Langbergs bija viens no pirmajiem, kurš cēla šo māju viņa ģimene. Viņš bija viens no pirmajiem diplomātiem, kad Latvijā nodibinājās neatkarība, kuru Dānija iecēla Rīgā, kas pildīja diplomātiskās misijas lomu Rīgā tieši. Ventspils skatē vērtējumi objekti tiek sadalīti vairākās kategorijās – jaunbūves, restaurācijas, privātmājas. Starp privātmājām par labāko darbu tika atzīta īpašnieku pašspēkiem augstvērtīgi atjaunotā dzīvojamā māja Jūras ielā 5A. Māja ir maza, skaista un brīnišķīga. Mums ir visiem kopā lepnums par to. Prieks par atzinību,
prieks par to, ka esam jau to pabeiguši, tāpēc, ka darba gaitā likās, ka nekad nebūs gals, bet tas gals tomēr pienāca un visiem patīk un pašiem patīk, tas ir galvenais. Tas process vienmēr tas skaistākais, jo, manuprāt, tas ceļš ir galvenais, nevis rezultāts. Jā, jo rezultāts nekad nevar būt finiš. Jā, tad tas pats process ir tas labākais tajā visā pasākumā. Tā kā, un, protams, ir arī prieks, ka patīk ne tikai mums pašiem, bet arī visiem pārējiem. Mums bija daudz, nu, daudz tādas idejas, kuras nu, mainījās, bet beigās iznāca vēl labāk, nekā mēs pie sākumā bijām domājuši. Tas darbs bija ļoti, teiksim, grūts un sarežģīts. Un jāņem vērā, ka to tomēr arī mēs paši ļoti daudz darījām. Piemēram? Piemēram, ļoti daudz vecās koka detaļas tika tīrītas, nevis ņemts jaunas, bet gan tīrītas. Vienlaicīgi pateicība par būtisku ieguldījumu Ventspils pilsētvides pilnveidošanā tika izteikt Ventspilniekiem, kas investējuši Ventspils nekustamajos īpašumos pēdējo gadu laikā. Un tā ir klīnika Zinta par ēkas atjaunošanu Lielā ielā 16. Pateicība arī par daudzdzīvokļu mājas atjaunošanu Katoļu ielā 9. Pateicība par sporta centra termināls Riņķa ielā atjaunošanu. Un pateicība arī Natālijai Klestrovai ne tikai par rožu dobas dāvināšanu pilsētai, bet arī par daudzdzīvokļu ēkas atjaunošanu Ganību ielā 116. Arhitektu pasākums Baltā Dūne ka pieejuši Briedabas muzeja jaunajā ēkā, Riņķielā, kura plašākai publikai tiks atvērta visdrīzākajā laikā. Par plašām muzeja iespējām pēc jauno telpu nodošanas eksploatācijā liecināja pasākuma programma, kur vienu ekspozīcijas zālēm izdevās lieliski piemērot turpat 100 cilvēku lielai auditorijai, kas muzeja izmantoja kā koncertvietu, klausoties grupu Čermeni.